Okay, tātad palielinot intrigu, tātad pārbrauciet, šeit jūs varat redzēt, tas ir pārbrauciet pēc atpusējās zinošanas. Bet ceturtdaļa fināls ir līdz divām uzvarām. Un es saprotu, ka puses mainās rūtas, ja? Jā. Tātad viena puse un otra puse. Divas uzvaras vai, nu, atkal trešais brauciens. Jums par prieku, lai jums labāk viss būtu redzams. Tagad mēs gaidām rezultātu astotdaļa finālā šim braucienam, kur notiek pārbraucienam. Mīkos, trešu Kristapu. Kristap jādod gāzi, ir iekārši.